Re, viss ēters ir te! Latviju savā pirmajā ārvalstu vizītē apmeklējis Igaunijas prezidents Alars Karis. Taču tikšanos ar Latvijas prezidentu nācās atcelt, jo Egils Levits saņēmis pozitīvu COVID-19 testa rezultātu. Igaunijas prezidentu Rīgā uzņēma Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece un sarunā abi vienojās, ka kaimiņu valstis vieno kopīgs redzējums būtiskos reģionālos un starptautiskos jautājumos. Sadarbība ar Baltijas valstīm notiek, ja ne ārkārtīgi labi, tad noteikti labi. Mums ir vairāk problēmu jautājumu, piemēram, Rail Baltica vai enerģija, kuras vajadzētu atrisināt. Taču es tiešām vēlos veidot vēl ciešākas attiecības ar Latviju un Lietuvu. Igaunijas prezidents atzina, ka pēc laika varētu sarīkot tikšanos ar Latvijas kolēģi Tartu, kas ir Alara Karisa dzimtā pilsēta. Diemžēl viņam nācās atcelt arī šodien plānoto braucienu uz otru tuvāko kaimiņu valsti Somiju. Arī COVID-19 dēļ, jo Somijas prezidents Sauli Niiniste ir nonācis izolācijā pēc saskarsmes ar saslimušo. Gan Somijas, gan Latvijas prezidents vizītes laikā Zviedrijā kopīgi ieturēja brokastis. Plašāk par Igaunijas prezidenta vizīti Latvijā skatieties panorāmā.